Re, viss ēters ir te! Šodien savu protestu pret iebrukumu Ukrainā pauda jaunieši pie Krievijas vēstniecības Rīgā, izvietojot savas gleznas ar kara atainojumiem. Sitot zemē koka mietus, pie kuriem darbi piestiprināti, jauniešiem esot nevis naids, bet gan cerība, ka karš beigsies. Stāsta Dāvids Freidenfelds. Nacionālās mākslas vidusskolas Jaņa Rozentāla mākslas skolas audzēkņi papildina pie Krievijas vēstniecības noliktos plakātus. Gleznošanas pasniedzējs stāsta, ka jauniešiem tika dota radoša brīvība. Pašā sākumā, sakot, kad jāuztais ir plakāts, bija diezgan liels klusums un arī neizprat, no kuras puses vispār var runāt par šo tēmu. Katrs semiotiskās zīmes un darba vēstījumu izvēlējies pats. Valērija stāsta, ka pašai radinieki dzīvo Ukrainā. Ar tiem sazināties izdodas reti. Viņas vēstījums ir tieši. Putina galvā ir tikai posts. Šis te agresors, jā, šis ir cilvēks, kurš visu to saka. Un viņš nebūs tieši tas cilvēks, kurš kuru nošaus kaujā. Viņš nebūs tā civila persona, kura cieš no tā uzbrukama. Es klapēju ar cerējumu, ka būs labāk. Viņi sākumā vispār neteica, cik krievu karavīri ir nomiruši. Viņi, nu, Ukraina pieskaitīja, ka ir 5000, viņš pateica, ka ir 500. Neviens negrib karu. Tikai viņš, viņš ir vienīgais, viņš ir kā tirāns. Un tas ir... Tas ir, kāpēc es tikai uzzīmēju viņu kā Hitleru. Es gribu, lai tas ir personīgāk. Lai viņi saprot, ka mēs saprotam, kas notiek. Šeit, protams, ir Ukrainas karoks, kā saule, kas riet, kad tomēr pašās beigās Ukraina tomēr uzvarēs. Un, protams, mums ir saules puķe, kas ir Ukrainas, nu, tā kā puķe. Un tas ir iespaidots vairāk no tā, kā bija viena tā vecmāmiņa, kas teica krievu zaldātiem, ka šeit ir saules puķa sēklas, lai ieliek kabatās, ka tad, kad ja viņi nomirs uz Ukrainas zemes, tad uzplauks puķis vismaz. Dāvids Frenefelds, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.